Pela, voado, salvo, passa. Voado, salvo, passa. Šis ir vēsturisks brīdis, kas pierāda, ka brīvības mīlestība ir spēcīgāka par divu totalitāru varu spēku. Ar šādiem vārdiem Daugavpilī iesākās Latgales atbrīvošanas simtgades pasākumi. Pirmais no tiem bija piemiņas brīdis pie Slobodkas krusta, kur jo īpaši izcelti Latvijas un Polijas liktenceļi, abām valstīm pasludinot neatkarību 1918. Gada novembrī un pēc tam arī karavīriem pašaizliedzīgi kopā cīnoties par brīvību. Mums tie datumi ir arī ļoti tuvi, tādēļ, ka mēs pēc tam divus gadus cīnījāmies par neatkarību. Tāda vēsture mums bija ļoti līdzīga. Un tieši vienā brīdī tajā Latgales cīņas mūsu likteņi sastāpās. Svarīgi ir tas, ka mēs jau toreiz, pirms 100 gadiem, varējām sarunāties, varējām saprast, ka mums ir kopīgi strateģiski mērķi, ka mēs esam sabiedroti, ka mēs kopā varam cīnīties un uzvarēt pret tik lieliem spēkiem. Latgales atbrīvošanā smagās kaujās pret lielinieku varu cīnījās tolaik jaunizveidotā Latvijas armija un Polijas bruņotie spēki. Vispirms atbrīvojot Daugavpili un Krāslavu, pēc tam arī Preiļus, Rēzekni un citas apdzīvotas vietas. Piemiņas brīdi apmeklēja arī vietējie iedzīvotāji, kuru senču atmiņu stāsti arvien ir emocionāli. Ja prasa svinēju svoju mammu, Es vienkārši atceros savu mammu. Viņa bija dzimusi 1918. Gadā un atminējās tieši šos notikumus ar sāpēm sirdī, ar pateicību poļu karavīriem, kas kopā ar latviešiem atbrīvoja Latviju. Paldies! Tas ir tiešām aizkustinoši un svarīgi saglabāt vēsturi nākamajām paaudzēm. Liels paldies cilvēkiem, kuri cīnījās par mums. Cīnījās un krita šeit. Un mēs tagad varam strādāt, varam mācīties, un bērni mācās, un visu notiek. Esmu pārliecināta, ka šis moments, kā mēs kopīgi toreiz cīnījāmies, arī deva ļoti labu pamātu, lai mēs šolaik, tagad varētu ļoti, ļoti efektīvi sadarboties militārā un aizsardzības jomā, kas ir redzams arī adažos, kur arī atrodas mūsu poļu karavīru kontingents. Piemiņas brīdim sekoja tikšanās pie Daugavpils domes un pirmskara plāksnes, kas okupācijas gados tika iznīcināta kopijas atklāšana. Latvijas un Polijas bruņoto spēku līderi atzīst, ka poļu ieguldījums Latgales atbrīvošanā arvien ir pārāk maz novērtēts. Jūs saprotiet, 500 Polijas tautas varoņi, karavīri, kuri atdeva savas dzīvības, lai atbrīvotu Latgali, un tas ir milzīgs upurs. Lai Latvija būtu vienota kā valsts. Daugavpils atbrīvošana tas ir ļoti būtisks vēsturisks moments, un no tā iesākās vispār Latvijas veidošana kā valstiskums tāds, jo tas atļāva sasaukt sapulces atversmes un beidzot pieņemt lēmumu par Latvijas valsts dibināšanu kā kopēju vienotu reģionālu valstiskumu uz demokrātijas pamatiem. Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš mudina par vēsturiskiem notikumiem un to nozīmi atcerēties ne tikai oficiālos piemiņas brīžos, bet arī mājās ģimenes lokā. Katram vajadzētu atcerēties to, kad aizmirstot tos varoņus un to veikumu, mēs īstenībā nogriežam savus saknes un nogriežam ceļu uz nākotni. Tie, kas aizmirsta pagātni to devumu, tie arī liec savu nākotni, savu attīstību un savu laimi. Un tas ir ļoti svarīgi mūsu nācijai šodien. Svētku pasākumi veltīti Latgales atbrīvošanas simtgadei turpinājās Krāslavā. Tie notiks arī Rēzeknes novadā, Preiļos, Rēzeknē un Ludzā, bet noslēdzošais notikums būs atkal Daugavpilī 4. Maijā Nacionālo bruņoto spēku reģionālā parāde.